Turpinam rakstīt. Viss savs, ja? Bezalkoholiskais jau 30% atlaidi. Man neskapēc lādējās vērā, ja pieliek pie magnēta. No 73. Lāger. Ух, ни хрена себе, у меня было 30% отлайда. Терминч? Это что-то неделя ир? 12-й. 22-й. Ну, под 12-й. Менес, я. Я, но 30% отлайда. Так, велкалку понимсим. То есть, это на выходные. Я вообще не отлайда. Я. Es jau apstīšos, kad atnākšu. Tur viens vairs palicis? Nē, es uz nodos ņemu. 39 Odfingers nakti. Tur alus ir kājā pusē, jā. Rekord bļūvains. Ir arī mūsu iekur, mēs viņu projām un negaršoju. Jā, visiem 30% atlaidis. Kas ir šodien pa svētkiem, a? Visiem aliem 30%. Aliem ir 30% atlaides. Mēs jāpaņem Rothaus līdz decembrim. Nu šito divus jāņem. Vai šitas Rothaus? Un arī 30% atlaides. Nu. Vēl mēnesi aliņam ir. Jā. Šodien praizņiki. Jā. Eku sākās radvarīši. 79 bāriņš tev vispār smieklīgā cenā. Es to izdzeršu. Es lambīru vienu paņemšu. Cik man ir jau? Šodien, rītdien. Nu, kaut kādi vēl pārsvar. Tajā pusē jau beidzās. Tur vairs nav uz? Blīn, šādi. Pagaidu. Tajā pusē taču nav. Davai. Jūs varat noiet garām, pastīties, kas tur ir. Es te vēl čo tu nebiru. Izdzirties. Eksportiņš. Teiz es šitos savākšos. Vispār 62 mīnus 30% kaut kāds. Davai paņemsim šitādu. Un arī beidzās viņš. Oj, tā. Šitā gada decembrī. Jā, vēl līdz decembrim. Ah, niec cik laiks. Un mums ir vēl kaut kāda maziņa. Jā, 80, davai. Baupēstars. Sjo, dabrāļi. Tādu brīnumu arī mums te ir skaties. Es vēl divi saliņus atradu uz atlaidiem. Kāpēc man jātāk? Pa dārgu es varu pa atlaidiem pirkt. Būs ir garšīgs, tos var divus ņemt.
Paņem īvīlu ārā. Bet divus? Jā. Es visu salīņus atlaidies paņēmu. Nē, vienu ne. Kādu vienu ne? Ko kādu nepaņēmu? Visi. Nē. Kurš te nav? Visi atlaidies. Jā. Pagāju, šitas ir atlaidē. Jā. Tas jo. Mīķi, kas būs. Akurāt tu tas lai neiksim. Nu, jo. Akurāti bija tā. Viss kārtībā, visi čikinīkos. Ko tu paņemāt, jo tas ir atcēnam dzīves. Vienam dzīves, kā mīļi. Tas jo, šli. Tā. Korona. 30% atlaidi. Gut. Man negaršo karona. Tā kā, vat tādu pīrāgu ejam maksāt.